Šorīt, sienot kaklasēti, es iedomājos, ka ir laiks varbūt parunāties par darbrīkiem, bet šoreiz par Centrālās bankas darbrīkiem. Kas tai ir darbrīks šķūnītī, ja vajag stimulēt, kurbulēt šļaugan augošu ekonomiku? Un ja mēs palasam avīžu virsrakstus, jā, tur ir kaut kādi jauni darbrīki nākuši klāt vērts papīrs, mēs tagad pērkam daudz pielaidīgāku un kaut kā milzīgos tādos vēsturiski nepieredzētos apjomos. Jautājums ir, vai nav reiz izstāstīt īsi, kas tad tur īsti notiek, ko tās centrālās bankas dara un ko viņas īsti grib panākt? Jā, pareizi, ja tu saki, mēs varam novērot ekonomikas attīstību, taču tā ir lēna un nevienmērīga. Un parasti šādos apstākļos centrālā banka izmanto savu galveno darbarīku, kas ir procentu likmes. Taču šobrīd mēs esam tādā situācijā, kad centrālās bankas procentu likmes jau ir samazinātas līdz nulai vai un zem. Pat zem nulis robežas tieši tā. Un tādā situācijā ir grūti tikai ar procentu likmēm vien turpināt stimulēt tautsaimniecības izaugsmi. Un tieši tas ir tas galvenais iemesls, kādēļ mēs arī esam ķērušies klāt pie netradicionālajiem monetārās politikas instrumentiem, tajā starpā arī vērtspapīru pirkšanas programmas. Tieši tā to mēs uzsākām pagājušā gada martā un turpinam joprojām. Tas, ko mēs cenšamies panākt, ir ar visiem iespējamiem līdzekļiem dot kaut kādu impulsu ekonomikas attīstībai, lai stimulētu patēriņu, lai stimulētu inflāciju un izaugsmes atgriešanos tādā sabalansētā līmenī.